tu piedalies? Tavi draugi slavē tavus pašgatavotus meistarstiķus. Viesi grib nākt ciemos vēl un vēl? Tādus priekšu. Uzaicini ciemos arī mani. Un pavadīsim lielisku laiku kopā. Jaunajā šovā vakariņš ar savējiem. Vakariņš ar savējiem. Vakariņš ar savējiem. Balva īpaši vērtīga. Tiksimies ar mani un ar citām slavenībām mūsu mājas. Sūti savu pieteikumu. Brīvdienas TV!